Esiet sveicināti, Radio Marija klausītāji. Ir trešās adventas pirmdiena. Šo nedēļu ievadīja svētdiena, kuru liturģijā sauc par priecīgo, un patiešām arvien tuvāk nāk svētki, kurus ar nepacietību gaidām. Nevien fiziskās gaismas atgriešanos, protams, bet tās gaismas atnākšanu, kuru mēs gaidām, un kuru mēs nevien atceramies kā Kristus piedzimšanu, bet mēs apzināmies, ka mēs gaidām arī Kristus apsolījumu par viņu otro atnākšanu. Šobrīd studijas pulkstens jau rāda 22:03 minūtes. Sākas raidījums vairāk tevis manī, kā jau jūs to esat sapratuši, un līdz pulkstens 22:30, kā vienmēr šajā laikā kopā ar jums es būšu pati. Jā, mans vārds ir Sandra Preisa un būšu ar jums. Jā, šodien mazlietiņ varbūt man runāšana ķeras, jo bija ļoti emocionāla nedēļas nogali. Svinējām radio pirmo dzimšanas dienu. Tie bija brīnišķīgi svētki un noteikti arī jūs dzirdējāt to vismaz par radio, kā saka, nevarējāt redzēt un būt klāt, bet vismaz dzirdējāt to visu, kas tur notika, un varbūt izdevās sajust arī tīri fiziski šo atmosfēru, tā bija tik brīnišķīga, tik uzrunājoša, tik iedvesmojoša. Un personīgi man arī bija ļoti, teiksim, iedvesmojoši satikt, nu, vismaz dažus no sava ordeņa brāļiem un māsām dominikāņiem, un arī tas prieks, ka ir beidzot iznākušas grāmatas par mūsu ordeņa dibinātāju svēto Dominiku un par svēto Katrīnu no Sjēnas. Šo grāmatu atvēršanas svētki tā kā būtu paredzēti 20. janvārī, bet par to mēs ziņosim kaut kā radio atsevišķi. Tātad vēlos atgādināt, ka jums ir iespējams izteikt savas atsauksmes, rakstot īsziņu uz numuru 26677272 vai sūtot vēstules uz adresi vairāktevismanī@gmail.com vai arī rakstīt raidījuma Facebook lapā. Gribu arī atgādināt ziedojumu tālruni, kas ir 900067769. Tas ir tiešām ļoti nopietni, jo no sākot ar šo pirmo dzimšanas dienu, radio pāriet uz pilnīgu mūsu Latvijas klausītāju finansējumu. Tas nozīmē, ka mums visi rēķini par elektrību, par radio uzturēšanu, par signālu uzturēšanu, par radio torņiem, par šo īri, ir jāmaksā tikai no tās naudas, ko saziedo mūsu pašu klausītāji. Tātad arī katrs no jums, kas šobrīd klausaties radio, esat radio līdzīpašnieki. Radio pieder pilnībā jums, un viņš skan pateicoties jūsu ziedojumiem. Tātad ziedojumu tālrunis vēlreiz 900067769. Zvanot uz šo numuru, jūs noziedosiet 4,27 €. Bet tagad tālāk par raidījumu. Šodien ir mūsu novenas 4. diena. Turpināsim lūgties gan par sprediķotāju ordeņa jubileju un tās līdz pat noslēgumam 21. janvārī. Lūksimies ordeņa jubilejas lūkšanu raidījuma sākumā, bet raidījuma nobeigumā lūksimies Kunga Jēzus Kristus visdārgo asiņu litāniju. Nodoms
protams, ir par sprediķotāju ordeni Baltijā un Francijas provinci, taču mēs tam pievienojam arī lūkšanu par Radio Marija Latvija ziedotājiem un viņu ģimenēm, un īpašā veidā lūksimies, turpināsim lūgties par Liepājas kopienas māsu Sandru, kura ir cietusi autoavārijā un viņai ir muguras trauma, un lūksim, lai Dievs viņai palīdz atveseļoties. Esam jau kādreiz laikam raidījumos runājuši, ka Dievs ar svēto Dominiku jau arī viņa dzīves laikā darīja dziedināšanas brīnumus un pat uzcēla mirušos, ja var ticēt leģendām, ko par Dominiku stāsta. Un tāpēc pēc ordeņa jubilejas lūkšanas šodien muzikālajā pauzītē atskaņošu lūkšanu svētiem Dominikam, kur saucas Ak brīnišķā cerība. Un tad mazlietiņ pārdomāsim iepriekšos raidījumos dzirdēto, es ievadā vēlētos padalīties arī mazliet ar savām pārdomām, un pēc tam turpināsim lasīt franču dominikāņu priesteru Andrī Lakordēru grāmatu Svētā Dominika dzīve. Bet tagad lūksimies. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Dievs, žēlsirdības Tēvs, kurš aicināja savu kalpu Dominiku de Guzmanu kā svētceļnieku un žēlastības sludinātāju, mēs, kas gatavojamies ordeņa jubilejas svinībām, tevi lūdzam. Ielej no jauna mūsos, augšām celtā Kristus garu, lai mēs varētu ar ticības un prieka pilnām sirdīm sludināt miera evaņģēliju. Caur to pašu Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen.
Un tagad turpināsim raidījumu tiem, kuri nu, pat ieslēdz radio atgādinu, kā skan Radio Marija Latvija raidījums vairāk tevis manī. Mēs esam iesākuši iepazīties ar sprediķotāju ordeņu dibinātāju svētā Dominika dzīves stāstu, un viņa biogrāfijā esam tikuši līdz notikumiem, kuri krasi izmainīja līdzšinējo Dominika mierīgo dzīvesveidu un veida viņu pretī viņa misijas piepildījumam. Taču pirms turpinām iepazīt tālāko svētā Dominika dzīves ceļu, es vēlētos mazlietiņ dalīties ar jums pārdomās, kuras radās manā prātā, manā apziņā, konfrontējot to, ko mēs runājam raidījumos par svētajiem un garīgo dzīvi, un to, kas notiek reālajā pasaulē ap mums. Šīs pārdomas tā kā punktu pielika tam, ka man radās šī vēlēšanās dalīties, bija dažas sarunas šīs nedēļas nogalē ar ticības brāļiem un māsām, katoļu ticīgiem cilvēkiem, un tās man uzvedināja uz tādām, nu, tā, kā lai saka, pa jokam filozofiskām pārdomām par to, cik mēs patiesībā esam dažādi neskatoties uz to, ka esam vienas baznīcas bērni un ejam, kā saka, pie vienas komunijas un liekas, nu, mums jābūt ļoti līdzīgiem, bet patiesībā mēs esam tik ļoti atšķirīgi. Mēs tik dažādi uztveram un interpretējam viens un tos pašus notikumus, lietas vai cilvēku izturēšanos, gan attiecībā paši uz sevi, gan attiecībā uz līdzcilvēkiem. Šobrīd šī dalīšanās tā varētu būt tāda saucama kā prāta vētra. Es nevēlos nekādā gadījumā dot nekādas gatavas atbildes vai vēl mazāk kādu tā saucamo pareizo viedokli. Bet man ļoti gribētos rosināt jūs uz pārdomām, rosināt arī jūs ne tikai klausīties raidījumu vai pieņemt kaut kādu svēto dzīves aprakstu, nu vienkārši tā, nu kā tādu labu stāstu, kā tādu labu piemēru, bet analizēt un uzdot jautājumus. Vispirms pašiem sev, ko es redzu apkārt, kādas domas izsaka mani draugi, mani paziņas, ko es redzu baznīcā, ko māca baznīca, un to visu salīdzināt un vienkārši domāt, jo Dievs no mums vēlās, lai mēs izmantotu tās dāvanas, ko viņš mums ir devis. Tātad iepriekšējo raidījumu mēs noslēdzām ar īsu Dominika jaunības gadu izvērtējumu. Tas izklausījās varbūt klausītājiem kā mans personiskais viedoklis, bet tas nebija. Tas bija Henri Lacordaire citāts no tās grāmatas, kuru mēs lasām. Nu, protams, es varu teikt, ka ne jau vēl esmu izvēlējusies dalīties ar jums, mīļie klausītāji, tieši ar šā autora darbu. Man patiešām uzrunā tas, kā Henri Lacordaire domā un runā, un arī kādas secinājumus viņš izdara. Un tā saka, ka lietas, kuras mēs izlaižam caur sevi, daļēji mēs kļūstām par šo lietu līdzautoriem, par katras domas līdzautoriem. Tā it kā nav sākotnē radusies mūsu galvā, bet jā, mūsu sirds atsauc šai domai, mēs kļūstam par tās līdzautoriem, un līdzīgi es jūtos lasot šo grāmatu. Un tas, kā Henri Lacordaire uzrunā, es domāju, es noteikti neesmu vienīgā, kuru viņš uzrunā, jo viņš skaitās viens no izcilākajiem visu laiku sprediķotājiem ordenī, kura misija ir sludināšana. Bet paskatīsimies objektīvi uz tiem pašiem faktiem, par kuriem runā Henri Lacordaire, paskatīsimies uz tiem no cita skatu punkta. Un tagad es gribu aicināt uzmanību. Es neizteikšu, tas nebūs mans viedoklis, bet gan rosinājums domāt. Jo pēdējā laikā, sarunājoties ar ticīgiem cilvēkiem, esmu dzirdējusi viedokli, ka priestrības aicinājumu drīkst uzskatīt pat par nederīgu. Un pat priestrības sakramentu var atzīt par nederīgu, ja jaunais cilvēks ir uzaudzis katoļticīgā ģimenē, un vecāki varbūt viņam ir ieteikuši izvēlēties priestrību, jo tādā gadījumā šis lēmums esot tad vides uzspiests un nevis brīvprātīgs.
Esmu pat dzirdējusi diezgan kompetentu teologu, nu, protams, privāto viedokli, ne publisku, ja, ka seminārā nedrīkstētu uzņemt pirms 30 gadu sasniegšanas, jo cilvēks agrāk neesot spējīgs saprast, ko viņš patiesībā izvēlas. Un šeit mēs redzam, ka tas viedoklis ir pilnīgi pretējs tam, kuru pauž Lakordērs, kad viņš stāsta par svēto Dominiku. Tāpat pēdējā laikā diezgan populāras ir kļuvušas grāmatas, kuras latviski ir tūkotas ar mūsu luterticīgo brāļu svētību un tiek izdotas latviešu valodā. Tās ir kāda ASV dzīvojoša franciskāņu mūka priestera, katoļu priestera grāmatas, kurās viņš stāsta par cilvēku dzīves ceļu, dala to atsevišķos posmos, un to starp viņš apgalvo, ka cilvēka briedums iestājas tikai ap 40 gadu vecumu. Un ja mēs tā nedomājot vienkārši lasam un sakam, jā, tā laikam būs gan, tad mēs varam diezgan varbūt arī smagi kļūdīties. Jo vai tad tiešām mums būtu jādomā, ka lēmumi, kuri pieņemti līdz šai, nu, dīvainajai, jāsaka, nezinu, kā noteiktie robežai šiem 40 gadiem, vai tad visi tie lēmumi, kas ir pieņemti pirms 40 gadu vecuma, ir nenobrieduši cilvēka lēmumi, un tādējādi cilvēks tā kā daļai tiek atbrīvots no atbildības par šiem lēmumiem. Nu, taču ļoti dīvaini tas būtu, vai ne? Šāds domāšanas veids, diemžēl, sabiedrībā kļūst arvien populārāks. Nu, jā, protams, mūsu sabiedrība sauc par postmodernu, par liberālu vai, nu, vēl visādos vārdos, bet, nu, redzam paši, ka ģimenes tiek veidotas vēlu, ka pat katoļticīgi jaunieši nesteidzas slēgt sakramentālu laulību, tiek piekopta kopdzīve bez likumīgas atbildības uzņemšanās. Cilvēki vienkārši nevēlas uzņemties atbildību par saviem lēmumiem un rīcību, un veidojas tāda infantīla sabiedrība, mūžīgie bērni. Par to es jau minēju arī raidījumos par eitanāziju, jo arī šie lēmumi par, kā saka, apsteigt nāvi, pirms viņa nav apsteigusi mūs, nu, arī šie lēmumi nav, nu, tie neliecina par cilvēcisku briedumu. Un tad paskatīsimies, ko gan pieņemot, ja tiešām būtu taisnība, ka 40 gados tikai iestājas cilvēku briedums. Ko tādā gadījumā mēs varētu teikt par svēto Mariju Goretti, kuram ir 12 gadu vecumā, par svētīgo Imeldu Lambertīni, kuram ir 11 gadu vecumā, par svēto Terezi no bērna Jēzus, kur klosteri iestājās 16 gados, bet nomir 24 gadu vecumā, vai piemēram par nesen svēto pasludināts tika 15 gadu svētas meksikāņu jaunietis Jose Sanchez del Rio, kurš mira mocekaļnāvē 1928. Gadā, nesagaidījis 16 gadu dzimšanas dienu. Nu, pēc šās jocīgās teorijas iznāk, ka visi šie jaunie cilvēki nav ņemami par pilnu briedumu trūkumu dēļ, kurš, redziet, iestājas neātrāk par 40, un patiesībā vispār nemaz nevarētu būt svētie, jo, nu, kas ir tie par lēmumiem tādam nenobriedušiem cilvēkiem, vai ne? Tā, protams, ir provokācija, ko es šobrīd runāju. Tā ir provokācija vai arī ļoti melns, diemžēl ļoti melns humors. Es ļoti nopietni aicinu jūs, mīļie klausītāji, nepaļauties kaut kādām sabiedrībā valdošām strāvām, neklausīties, ko runā citi, pat autoritātes, bet domāt un analizēt faktus patstāvīgi. Cilvēka daba nemainās katrus 10 gadus. Ja mēs papētām svēto rakstu varoņus, saprotam, ka tā vispār nav mainījusies kopš tiem laikiem. Ir mainījušies vienīgi zinātnes un tehnikas sasniegumi. Tāpēc es aicinu ar atvērtu skatienu ielūkoties baznīcas svēto dzīvēs, kuri ir spējuši ļoti agrā jaunībā pieņemt ļoti atbildīgus lēmumus un uzņemties pilnu atbildību par šo lēmumu sekām. Es aicinu arī jūs padomāt par savu dzīvi, par savu mīļo cilvēku dzīvi un, nu jā, un domāt un runāt par šīm tēmām un vienkārši audzināt atbildīgu jauno paaudzi, jo tā nav taisnība, ka nevar pieņemt lēmumu līdz 40 gadiem. Un es nedomāju tikai svēto Dominiku, kurš arī bija salīdzinoši jauns, kad pieņēma nobriedušu lēmumus, jo 25 gadi ir salīdzinoši jau liels vecums, piemēram, pret Marijas Goretti 12 gadiem.
Un šajā vecumā arī mūsdienās jau iesvēta par priestriem jauniešus. Bet Dominika dzīve mums var mācīt vēl kaut ko. Patiesībā ne tikai Dominika, ja mēs varam vilkt paralēles ar Jēzu. Dominika dzīve mums māca nevien to, kā var pieņemt lēmumus agrā jaunībā, bet arī to, ka Dieva apredzība var nesteigties ar patieso dzīves aicinājumu patiešām un atklāties tikai brieduma gados. Neskatoties uz to, pat, ka šā aicinājuma izpildīšanai tiks atvēlēts salīdzinoši īss laiks, jo mēs redzam, ka arī Jēzus līdz 30 gadu vecumam nesludināja, viņš mierīgi darīja savu darbu un, kā raksti saka, pieņēmās gudrībā līdz savas misijas izpildīšanai, kur patiesībā ilga tikai 3 gadus. Bet uz šo pārdomu fona tagad mūzika, un tad skatīsimies, cik mums vēl paliks laika. Klausītāji, mūsu raidījums strauji tuvojas beigām, un tagad sāksim lūgties to lūgšanu, kā parasti mēs jau pēdējos raidījumos lūdzamies novēnu. Un tagad lūdzu zvanītājs. Mūsu Kunga Jēzus Kristus, visdargāko asiņu litānī, Dieva Tēva, un Svētā Gara vārdā. Amen. Kristē leison. Kristu klausi mūs. Kristu uzklausi mūs. Dievs Tēvs no debesīm. Apžēlojies par mums. Dievs Dēls pasaules pestītājs. Apžēlojies par mums. Dievs Svētais Gars. Apžēlojies par mums. Svētā Trīsvienība viens vienīgs Dievs. Apžēlojies par mums. Kristus asins mužīgā Tēva vienpiedzimušā dēla. Atpestī mūs. Kristus asins iemiesotā Dieva vārda. Atpestī mūs. Kristus asins jaunās un mužīgās derības. Atpestī mūs. Kristus asins, kas ciešanā salīv dārzā zemes lacījus. Atpestī mūs. Kristus asins, kas šaustīšanā plūdus. Atpestī mūs. Kristus asins, kas lāsoja no ērkšķu vainaga. Atpestī mūs. Kristus asins pie krusta izlietā. Atpestī mūs. Kristus asins samaks par mūsu pestīšanu. Atpestī mūs. Kristus asins, bez kuras nav piedošanas. Atpestī mūs. Kristus asins, kas Eukaristijā veldzē un skaidro dvēseles. Atpestī mūs. Kristus asins žēlsirdības traume. Atpestī mūs. Kristus asins ļauno garu uzvarētāji. Atpestī mūs. Kristus asins mocekļu stiprums. Atpestī mūs. Kristus asins apliecinātāja drosme. Atpestī mūs. Kristus asins jaunavības avots. Atpestī mūs. Kristus asins atbalsts tiem, kas briesmās. Atpestī mūs. Kristus asins atvieglojums cietējiem. Atpestī mūs. Kristus asins iepriecinājums bēdās. Atpestī mūs. Kristus asins gandarītāja cerība. Atpestī mūs. Kristus asins mirstošo mierinājums. Atpestī mūs. Kristus asins siržu miers un maigums. Atpestī mūs. Kristus asins mužīgās dzīves nodrošinājums. Atpestī mūs.
Kristus asins, kas atbrīvo dvēseles no šķīstīšanas uguns. Atpestī mūs. Kristus asins, katrs slavs un godu viscienīgā. Atpestī mūs. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus. Saudz mūs, kungs. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus. Uzklausi mūs, kungs. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus. Apžēlojies par mums. Tu esi mūsu atpircis, kungs, ar savu asinu. Un esi mūs padarījis par valsti mūsu dievam. Lūksimies. Visvarenais mūžīgais dievs, kas esi sūtījis pasaulē savu 11. Dēlu, lai ar viņa asinīm mēs tiktu atpestīti tevi lūdzam liec, lai mēs godinot viņa ciešanu noslēpumu tiktu pasargāt no visu ļaunu un iemantot mūžīgo augu debesīs caur Jēzus Kristu, mūsu kungu. Āmen. Paldies par lūkšanu, paldies zvanītājam. Izskan raidījums vairāk tevis manī. Es, Sandra Preis, atvados no jums līdz nākamajai pirmdienai, bet raidījumu, kā šobrīd vēl jubilējas gadā, noslēgsim ar sprediķotāju ordeņa jubilējas himnu, kas ir arī ordeņa devīze Laudāre Benedicere predikāre, jeb slavējiet, svētījiet, sludiniet ar Dievu līdz nākamajai pirmdienai. Benedicere, predicare, laudare, we praise our Lord with our saints. Benedicere, we lift our voice in song. Predicare, we proclaim your word to the world. Laudare, benedicere, predicare. Sent out to preach by Dominic, sent two by two to all the world, sent out to study the gospel of grace, to find new ways to